Latvijas Republikas tiesības sargs sadarbībā ar Eiropas Tiesību studentu asociāciju Latvijā organizē tiesas procesu izspēli cilvēktiesībās. Sveiks, studenti! Šodien dalīšos ar tevi pāris praktiskos padomos, kas tev palīdzēs sagatavoties rakstveida daļai priekš tiesības sarga tiesas procesu izspēles cilvēktiesībās. Pirmais padoms – sāc gatavoties laicīgi. Šis padoms – manuprāt, ir zelta vērts. Studenti pārsvarā pēdējā brīdī ķerās pie juridiskā kāzus risināšanas, kas nav pareizi. Būtībā būtu jāsāk gatavoties uzreiz, kā kāzus tiek izsludināts. Pēc savas pieredzes es varu secināt, ka panākumu izspēlē ir tieši proporcionāli ieguldītajam darbam. Tādēļ centies nospraust beigu termiņu vismaz nedēļu pirms oficiālā rakstveida daļas iesniegšanas termiņa, tādējādi iegūstot laiku vismaz nedēļu tikai un vienīgi pārlasīt savu rakstveida darbu un izlabot, ja nu gadījumā ir nepieciešams kādas nelielas korekcijas. Otrais padoms. Perfekti pārzina lietas faktus. Vēlns slēpjas detaļās. No lietas faktu pārzināšanas būs atkarīgs tiesas prakses piemērošana un tiesību norma attiecināšanas konkrēto gadījumu. Tādēļ faktiem jābūt taviem labākajiem draugiem. Trešais padoms. Sākotnēji saproti, kuriem jautājumiem ir būtiska un izšķiroša nozīme lietas pareizai izlemšanai. Šiem jautājumiem arī visvairāk velti laiku. Ceturtais padoms. Komandas darbs. Šeit ir vismaz divi veidi, kā pieiet šī jautājuma risināšanai. Viens veids, ka visi komandas dalībnieki apskata visas tiesību jautājumus. Otrs veids, ka katram dalībniekam tiek deleģēts kāds konkrēts tiesību jautājums, kuru tad viņš arī izpēta un argumentē. Abiem veidiem gan ir gan plusi, gan mīnusi. Kurš veids ir pareizākais, tas ir komandas izšķiršanās ceļā noskaidrojams jautājums. Bet jāteic, ka pirmajā veidā visi zina kaut ko par visiem tiesību jautājumiem, taču nav neviens eksperts kādā konkrētā jautājumā. Savukārt, otrajā piegājienā viena cilvēka izpratne par pareizo risinājumu tiesību jautājumā var būt izšķirošā visai komandai. Respektīvi, ja šis dalībnieks neizdara savu mājasdarbu pienācīgi, cieši visa komanda. Tādēļ šo jautājumu risiniet visai piesardzīgi. Piektais padoms. Izvirzot argumentu, tiesneši vēlēsies zināt nevien tikai tavu viedokli, bet arī to, kas šo viedokli pastiprina, respektīvi, kāda ir Eiropas cilvēktiesību tiesas nostāja šajā jautājumā? Kādas tiesību normas regulē šo jautājumu? Un kāds ir valdošo tiesību zinātnieku viedoklis šajā konkrētajā aspektā? Tādēļ maksimāli centies savus argumentus papildināt ar šiem tiesību avotiem. Es vēršu tev uzmanību, ka Eiropas cilvēktiesību tiesai ir meklēšanas funkcija, jeb tāda saucamā datubāze HUDOTS, kurā var atrast visas Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumus un nolēmumus. Šai mājaslapai arī būtu jābūt tavam labākajam draugam vismaz uz izspēles gatavošanās laiku. Pēdējais padoms. Kā strukturēt argumentu? Atļaušos šeit norādīt uz starptautisku atzītu metodi, tā saucamo IRAC metodi. Viņa sastāv no četriem soļiem. Pirmajā solī tu identificē problēmu jautājumu. Otrajā solī tu identificē tiesību normas, kas regulē šo jautājumu un arī tiesu praksi. Trešajā solī tu sasaisti otrajā solī identificētos tiesību aktus un tiesu praksi ar konkrētās lietas faktiskiem apstākļiem. Un ceturtajā solī tu izdari secinājumus. Nu, minēsim piemēru. Sabiedrībā atpazīstam personu, aiziet uz ballīti un viņā tiek nofotografēta bez atļaujas. Bildes tiek publicētas laikrakstā un portālos internetā. Persona nav apmierināta, vēršās tiesā un uzskata, ka viņas tiesības privāto dzīvi ir pārkāptas. Tādējādi, atbilstoši pirmajām solīm, mums jāidentificē, kāds ir problēma jautājums. Tātad jautājums varētu būt, vai personas fotografēšana bez atļaujas ir tiesības uz privāto dzīvi pārkāpums. Otrajā solī mēs apskatītu visas tiesību normas, kas regulē šo jautājumu, un arī tiesu praksi, kā piemēram fizisko personu datu aizsardzības likumu un Eiropas cilvēktiesību tiesas lietas
nu, teiksim, Hanoveru pret Vāciju. Trešajā solī mēs identificētu, vai konkrētās tiesību normas un Eiropas cilvēktiesību tiesas praksis ir attiecināma, ņemot vērā konkrētās lietas faktiskos apstākļus. Un ceturtajā solī jau mēs izdarām secinājumus par konkrēto lietu. Vai tiesības privāto dzīve ir vai nav pārkāptas. Tie bija mani seši padomi, kā labāk sagatavoties rakstveida daļai tiesas procesa izspēlē cilvēktiesībās. Iesaku tos ņemt vērā, lai izdodas.